Šajā video, jā, mēs skatāmies Amazonas tieši kā ielikt tiešā AirPods iekšā. Ar ko mēs sākam? Ja jūs tikko esat atvēruši Amazonas kontu, tad ir jāpiesakās gatavinam un custom sadaļai. Ja jūs jau tirgojat, tad principā jūs vienkārši ievietojat tiešā produktu un viss tas pats, kas telefonu mākam. Bet ja jūs tikko esat izveidojuši kontu, jūs esat pārgājuši no individuālā plāna uz profesionālo, jo šis viss strādā tikai uz profesionālā konta. Tad mēs pie sērča rakstam iekšā, pirmais mēs piesakamies gatavinam. Tas ir, lai mums neprasīt svītru kodus produktiem. Mēs vienkārši piesakamies izņēmumu kārtā, lai viņi mums kā nepiemēro. Un ņemam elektronikas un rakstam iekšā pie generika. Generika obligāti jāraksta iekšā. Un spiežam check. Tā, tas viss ir. Tad mēs piesakamies vēl custom sadaļai. Ir customs vai custom produktu var ierakstīt. Custom produktu, spiežam registru šeit un pieģistrējamies. Man jau ir pieģistrēts, tā kā es tur tālāk nespiedīšu. Spiežam, un šajā video es vienkārši parādīšu divus veidus, kā mēs varam ielikt iekšā. Ir tā, ka AirPodiem ir variācijas, var teikt, trīs tikai, nav jēga likt iekšā tabulu. Šajā momentā mēs liekam manuāli iekšā katru produktu. Ja jūs, piemēram, liksat AirPod ar 10-20 variācijām, protams, tabula jau izdevīgāk un ātrāk būs. Bet šajā situācijā mēs liekam visu manuāli, spiežam in add produktu un rakstam iekšā AirPod case. Reviņš mums kaut kāds visu kaut ko parāda. Un create new listing. Un šeit rakstam vēl AirPod. Redzam elektronikas sadaļu, kā mēs pieteicāmies tieši uz gatavinam. Un izvēlamies select. Un, redziet, ja jums produktu ID vairāk nav sarkans, tas nozīmē, jūs pareizi esat pieteikušies gatavina programmai. Tad, spiežam more attribūtus augšā un sākam visu drukāt. Tāpat sistēma, tabula mums ir, ņemam Exceli, ņemam Amazon sadaļu un redzam. Šeit mums jau ir sarakstīts viss arī. Redzam, atslēgvārds key, keywords 1, keywords 2, keywords 3. Iezīmējam, replace, un keywords 1 mums ir girly. Deviņas mums nemainīs, tad otrais mums ir floral un trešais mums būs flower. Un tas mums nomainīs un spiežam uz title, kopējam un liekam iekšā jau šeit. Šeit galvenais redzam. Pašās beigās rakstīt for AirPod generation. Ja nebūs tas for, būs jums suppressed sludinājums un būs uz paša akauntā kā helsu tieši sūtīgi. Nu, būs kā bands un case pret jums mums to nevajag, tāpēc obligāti rakstam for. Tad ejam tālāk. Pie brenda mēs rakstam, man nav brands un ražotājs, rakstam to pašu generiku.
Saiz viss šeit paliek. Šis ir, mēs taisīsim šo bez variācijas, un pēc tam es parādīšu jau gatavu sludinājumu ar variāciju, kā viņu izveidot. Principā laika ziņā ir pilnībā tas pats. Tad spiežam offers, variācijas mums nav. Offers, un šeit es rakstu cenu, man būs 19,95, man ir free shipping, iekļauts viss tādā cenā. Tā, shippings tas ir atzīmēts. Quantity man ir 19, condition man ir new. Tad mēs ejam tālāk. Condition max order quantity rakstam 10, hang time. Jūs rakstat 1, atkarībā, nu, kāds jums shippings, man ir 3 uzlikts. Tad ejam tālāk. 3, jo, nu, man vienkārši tā shippings ir salikts kopā, tāpēc. Tā, gift message mums ir iespējams, gift wrap nav. Ejam tālāk. Komplements mēs neko nedzīmējam. Šeit ir baterijas. Mēs baterijas netirgojam. Un nav mūsu produktā. Un tā, ņemam. Pirmais produkts, tad ir, mums ir variācija bildes, mēs šeit neliekam, mēs liekam iekšā tīri, tā. Tā, šeit mēs pieliekam klāt. Bildes vairākos vienkārši skatos. Tas jums būs jaunā mokapā parādīts. Tur būs 7 bildes šeit un pēc tam 3 variācija bildes. Pie description mēs liekam mūsu šo description jau sataisīto. Un bullet point. Ir gatavi bullet point priekš jums sataisīti. Mēs vienkārši nokopējam un ievietojam iekšā. Tā. Tas mums ir keywords. Keywords sadaļā mums ir tā, ka mēs šeit rakstam search termus, kā tas pats, kas Store Envijā, līdzīgi, tikai kā cilvēki atradīs jūsu sludinājumu. Tur var būt shockproof visādas tādas vārdi, ko cilvēki meklē klāt pie jūsu kā tēmas. Šeit mēs neatkārtojamies, dublikātus nerakstam. Jums tas pats šeit būs pie linkiem. Jums būs šitāds kā linki, ko jūs varēsiet izmantot. Tā bubble indeksu, jūs sinonīmu meklētāji, punktu noņēmējs, dublikātu noņēmējs un burtu skaitītājs. Šeit mēs neliekam nekādus Apple vārdu vai citus trademarkus. Ja jūs būsiet kaut ko trademarkojies šeit, jums vienkārši šis zilais rādīsies pelēks, un jūs nevarēsiet tālāk iet. Šeit mēs rakstam 250 characters ar keywordiem. Keywordi neatkārtojās. Piemēram, mēs varam izdarīt tā, ka vienkārši ierastīšu AirPod. Skatīsimies, vai viņš kaut ko atrod, kaut kādu kaudzi. Mēs nokopējam. Mēs uzreiz šeit nekopējam iekšā, jo redzēt, komati iekšā. Mums sākumā vajag komats noņemt. Es šo visu sarakstu ielieku piem šeit. Un punktu noņēmējis. Iekšā.
un remove functions. Viņš noņēma mums punktus. Tad mēs ejam tālāk. Mums ir dublikāt noņēmējs. Tā, šis nav vītrājs. Tā, šis būs mums dublikāt noņēmējs. Un nokopējam un iemetam iekšā. Reviņš kaut ko ir noņēmis, kaut kāds dublikāts. Un no šī visa saraksta mēs varam nokopēt un ejam iekšā character counterī. Un meklējam. Priekš mūsu tēmas vislabākos atslēgvārds. Galvenais, lai viņš neatkārtojas no taitla. Šeit, ja būtu galīgi, šeit ir principā meklēšanas frāzes, kā varētu cilvēku atrast jūsu kā dizainu. Piemēram, te tik varētu būt trausis, mēs neizmantojam vairāk, jo viņš mums taitlā ir. Šeit arī nav svarīgi, kā to renvijā visu laiku atkārto to atslēgvārdu. Šeit pietiek ar vienu reizi, ka jūs esat ierastījuši un tas ir miers. Animals, papīs, kitten, butterfly mums nav. Mēs varam cute ierakstīt iekšā. Un tā mēs ejam visu asociējam pie woman. Tas varētu būt rāt rozes priekš sievietēm. Tur var atslēgt var tatū pie mielikt iekšā. Jo rozes šīs tematika iet tieši uz piem tetojumiem. Un, jā, atrodam kaut kādu atslēgvārdu daudzumu. Un, jā, tos 250 charakterus, man piemēram, šeit jums Amazonē arī būs šitāds sarakstiņš. Jūs pēc tam, bet šeit ir kaut kur 200 atslēgvārdu jau atrasti. Jums tikai vajag vēl 50 charakterus atrast tieši par jūsu tēmu. Atceramies, izmantojam sinonīmus, piemēram, ejam iekšā linkos un piem sinonīmu meklētājs. Un šeit jūs varat piem ierakstīt rose. Rozēm atradīsim sinonīmus, kā cilvēki varētu piem sameklēt. Uzspiežam sinonīmus un piem redzam, kā cilvēki vēl paņemam alūrā, testējam, kurš labāks atslēgvārds ir. Un tā ejam visam cauri. Un jā, šeit man ir jau kaut kāds sarakst bija ar atslēgvārdiem. Tā, Amazona. Galvenais izmantot visus tos 250. Tad ejam tālāk, more details. Šeit mēs, tā, ko mēs varam ierakstīt. Tas. Phone models mums nav. Šeit mēs varam ierakstīt vienkārši AirPod. Redziet, viņš sāk ļaut par trademarkiem. Un, please, tās, es domāju, ka mēs šeit arī nevaram atcerēties trademarks rakstīt. AirPods ir trademarks un AirPod arī. Es domāju, šis ir arī pievainas. Jā, viss kārtībā. Tā. Un ierakstīsim tā. Profesors, neko mēs nedzīmējam, waterproof mums nav. Code protocols, tas. Un principā viss. Iesaku arī piem Amazonē rakstīt, ja jūs manuāli liekat iekšā, pašās beigās mapīt, kur piem atrodās AP1.
kad būs pasūtījums, vieglāk pašiem būs. Tā, kamēr viņš 15 minūtes uzgaidam, es parādīšu jau citu samplu, kas man ir sataisīts. Tā, spiežam edit. Šeit ir tas pats, redzat, tas pats sludinājums, viss pilnībā tas pats, bet kas šeit atšķirās? Pie variācijas ejam, šeit vienkārši izmēramies koloru un ierakstam 1, 2, 3 vai dizainu 1, 2, 3 un šeit mēs iezīmējam, pēc tam ierakstīsim tikai quantity un cenu un viss, viņš uztaisīs variācijas un tas mums izstāst tā. Šeit ir 1, 2, 3, izvēlamies kādu dizainu mēs gribam. Mums ir visi mūsu bullet pointi un visi mūsu descriptions. Tā kā, tad mēs refrešojam, pastāmies vai vēl nav. Un re, mums ir... Viņš sāk lādēties viss kārtībā. Re, sadaļa custom. Custom sadaļa, tas nozīmē, mēs tūlīt pievienojam variācijas klāt. Spiežam knābi un add edit customization. Un redzam, 15 minūtes jāuzgaida. Un tad mēs jau, es domāju, varēsim ielikt to customization variāciju. Tā kā. Tā. Šeit redzam, ka viņš ir apaudojis. Pamēģinām vēlreiz. Edit, un redzam parādās šitāda sadaļa. Šī ir tā sadaļa, ko mēs tikko pieteicāmies custom sadaļai. Un šeit mēs, jā, ievietojam iekšā jā, piemēram, font case šiem mums nebūs. Airpod case. Un customizations mums būs option dropdowns un vienkārši designa. Un šeit tāds pat designa. Un option 1, option 2, option 3. Un šeit mēs pievienojam mūsu bildi. Varbūt tagad es domāju, vai viņš vispār mums strādās. Jā. Jaunajiem mockupiem būs pareizi forši sastādīt bildes. Šeit mēs ievietojam titulu bildi. Un tad mums ir option 1, option 2. Šeit mēs pievienojam pirmā variācija. Gan šeit, gan šeit. Otrā variācija mums pie option 2, pie option 3. Un tā tālāk. Un šeit mēs esam visi sastādījuši. Ja jūs gribat kaut kādu personalizētu ar tekstu, spiežam pievienojam teksta boksiņu dropdowna. Tur varēs uz tās bildes ievadīt iekšā tekstu. Cilvēkam jau parādīs, kā gatavs case izstās. Nekas grūts uzstādīt, tas ir viens un divi. Un jā, mēs pievienojam šitādu optionu, pievienojam bildi un spiežam publish. Un, jā, viņš šeit vienkārši, ka bildes nav, pievienojam, un kā izskatīsies principā. Es varu parādīt, kā, piemēram, izskatās telefonu māki. Ja parasti būtu, mums būtu šeit option 1, option 2, option 3, bet ja mēs pievienojam customization sadaļu, tad mums ir cilvēks bez pasūtīt, viņš spiedīs custom, un viņam jau parādīsies, redziet šeit bildes, tāpat keisam ar būs pirmais, otrais un trešais dizains. Un viss, principā šeit šie nekādi nebūs, piemēram dropdown nekādi menu, piemēram šeit, redziet teksta boksiņš ir, kad cilvēks var ievadīt kaut kādu tekstu, piemēram viņš negrib Berlīnu, bet viņš grib, piemēram, tagad topā ir Rusija, piemēram. Un viņš šitādi, piemēram, tekstu grib uzlikt virsū. Un, kad būs pasūtījums, jūs redzat raša šeit. Un viņš var, piemēram, uzlikt uz sava. Šeit vienkārši, nu, kā izstītos šeit. Un, principā, jā, par Amazon ir vēl iespēja likt ar tabulu. Ar tabulu ir plus tāds, ka, ok, uz
pašiem AirPodiem tas nav principā izdevīgi, jo ir trīs variācijas, principā vairāk laika iztērēsiet. Bet kā izstāstījām ar tabulu liekot, mums rādīto šeit dizains. Un, kad mēs slēgtu, redzētu, viņš mainās uz laika. Tas ir plus no tabulas. Ok, šis mums aiz šis nebūtu, bet būtu tieši šitādi. Tā kā jā, šeit ir jāpadomā, kas ir izdabīgā, kas ko kā, jo šīs bildes var dabūt tikai no tabulas. Manuāli liekot nevar. Tā kā jums ir trīs opcijas ar Amazoni. Es domāju, pēc tam mēs pēc kādu laiku apdeitosim, kas kā labāk strādā. Testējiet, liekiet un ja ir kaut kas, es descriptionā ielikšu arī savu ēpastu un rakstiet uz ēpastu, ja kaut kas nav skaidrs. Tā kā jā, tiekās!